Trīs spēcīgi sprādzieni agrās rīta stundās nogranduši okupētās Krīmas lielākajā pilsētā Sevastopolē. Par to vēsta aculiecinieku video. Ukrainas raķešu triecienā cietusi Sevastopolas rūpnīca, kurā gan remontē, gan būvē militāros kuģus. Sevastopoli Krievija izmanto kā galveno bāzi tās Melnās jūras flotes spēkiem. Krievija apgalvo, ka Ukraina uzbrukumā izmantojusi 10 raķetes un 3 jūras dronus un triecienos cietusi zemūdene un desanta kuģis. Tas varētu būt līdz šim lielākais Ukrainas uzbrukums Krievijas jūras spēkiem. Kijeva apstiprina, ka veikusi uzbrukumu pussalai, taču neatklāja tā detaļas. Kaut likusi nojaust, ka tajā izmantoti rietumu dotie ieroči. Britu medija Skaiņuz rīcībā ir informācija, ka uzbrukumā izmantotas Lielbritānijas gada sākumā piegādātās Storm Shadow raķetes. Tām ir vairāk nekā 200 km rādius, kas ir daudzkārt lielāks nekā tām raķetēm, ko Kijeva izmantojusi līdz šim. Tā arī visticamāk ir pirmā reize, kad šādi ieroči izmantoti uzbrukumā Krimai. Ukraina uzbrūk mērķiem Sevastopolē, ko Krievi izmanto kā savu jūras flotes bāzi jau kopš 18. Gadsimta. Tas rada spiedienu Putinam. Ja Krievija vairs nevarēs paļauties uz Sevastopoli kā vietu, kur bāzēt un remontēt kuģus, tas vājinās Krievijas jūras flotes spējas. Kā norāda eksperti, kaut arī divi bojāti kuģi nerada lielu robu Krievijas flotē, šis uzbrukums Maskavai liek pārdomāt Sevastopolas ostas drošību. To arī Ukraiņi cenšas Krieviem pateikt. Krimā jebkurš uzbrukums ir taisnīgs, jo Krīma viņiem pieder nelikumīgi, un viņi vairs nevar izmantot šo vietu kā bāzi saviem karavīriem un spēkiem. Ukraina norāda, uzbrukumi Krimai turpināsies, jo tās mērķis ir pussalu atkarot. Nedēļas sākumā Ukraina atkaroja arī tā dēvētos boikotorņus, gāzes un naftas ieguves platformas Melnajā jūrā netālu no Krimas krastiem. Paula Markusa, Latvijas televīzija.